Labdien visiem! Mani sauc Nils Sproģis. Es pārstāvu patērētāju tiesību aizsardzības centru. Šodien tad parunāsim par liftiem. Ikdienā mēs veicam uzraudzību gan jaunajiem liftiem, gan tā saucamiem veciem liftiem, kas ir uzstādīti jau krietnu laiku atpakaļ. Un tad šodien arī pastāstīšu par galvenajām problēmām, gan saistībā ar vecajiem liftiem, gan arī ar jaunajiem liftiem, kas uzstādīti salīdzinoši nesen. Tā, šeit ievadam nedaudz no statistikas, kas mums šobrīd ir reģistrēts bīstamiekārtu reģistrā. Kopumā tie sanāk aptuveni 7800 lifti. Šeit gan pieskaitās arī daļa klāt no tādiem, kas varbūt demontēti un nav noņemti no reģistra, bet aptuveni tas varētu būt šāds skaitlis. Un šobrīd arī pozitīvi tas, ka mēs redzam, kad pamazām arī lifti, kas ir uzstādīti pēc 2000. Gada 1. Septembra, jau kopumā paliek vairāk nekā tie lifti, teiksim, kas uzstādīti SRS laikos. Un šobrīd arī lietošanā atrodas aptuveni 47% no visiem liftiem, kuriem sākotnēji noteiktais kalkošanas resurss jau varētu būt beidzies, jo parasti liftu gadījumā šis resurss tika noteikts 25 gadi. Tālāk arī nedaudz par kopumā uzstādītiem liftiem pa gadiem. Šeit redzam, ka šogad šis skaitlis ir nedaudz samazinājies. Savukārt, iepriekšējos divos gados kopumā uzstādītie lifti nedaudz pārsniedza vidējo skaitu no citos gados uzstādītajiem liftiem. Šogad, jā, nedaudz apjoms samazinājies. Tālāk, jā, vēlos pastāstīt, kad esam veikuši lietošanu esošo liftu uzraudzības projektu. Mēs veicām planveida uzraudzības pārbaudes liftiem. Uzsvaru likām tiem liftiem, kuriem ir manuāli varamas šaktas durvis. Tieši ar šādu veidu liftiem 2015. un 2016. Gadā notika avārijas, kad cilvēkam izdevās iekļūt lifta šaktā tajā brīdī, kad pretī neatradās kabīne, un cilvēks vienkārši iekrīt lifta šaktā. Un tālāk, jā, tad pastāstīšu par biežāk konstatētām tādām sistemātiskākām neatbilstībām, ko mēs redzam ikdienā jau šiem te saucamajiem pirmscēju liftiem, kas ir uzstādīti pirms 2000. Gada 1. Septembra. Šeit no mūsu projekta uzraudzības kopumā ir apkopotas tādas tipiskākās neatbilstības procentuāli, kuras mēs visbiežāk uzraudzības pārbaudēs konstatējām. Un šeit kā redzams, kā biežākās, ko mēs konstatējām, bija, teiksim, bojāts mehāniskās bloķēšanas mehānisms, kas mūsu skatījumā ir ļoti būtiska neatbilstība, jo šis saistās ar durvju slēgmehānismiem. Kā arī redzam, kad reizēm valdītāji nav ievērojuši šo tehniskās pārbaudes veikšanas periodiskumu, kas šobrīd ir noteikts reizi gadā. Un kā arī, jā, mēs tālāk arī parādīšu vizuālākus piemērus, kā piemēram eļļas noplūdes, problēmas saistībā ar apgaismojumu. Un ir pat konstatēts tādas problēmas, kad ir iespējams atvērt liftiem ar automātiskām durvīm kustības laikā kabīnes vērtnes. Tā kā ir tāds ļoti būtiska neatbilstība. Tālāk jau šeit no piemēriem. Šajos piemēros ir redzami pavadoņu lifti ar manuālām durvīm, kas šobrīd jau pamatā samazinās, pārsvarā cilvēki maina šos liftus.
un uzstāda jau ar automātiskām durvīm. Un šajos piemēros tad redzam problēmas saistībā ar mehānisko bloķēšanu, kā arī ar elektrisko sistēmu, kas, teiksim, notver šo te šahtas durvju stāvokli, un, teiksim, kas neļauj liftam izkustēties ar atvērtām šahtas durvīm. Un šajos piemēros, jā, mēs redzam, ka šī sistēmas īsti nestrādā, vai ir demontēts, vai kaut kas izregulējies. Šeit arī piemērs ļoti bīstama situācija. Lifta kabīnē neatrodoties stāva līmenī, ir iespējams atvērt šahtas durvis. Jā, šāda situācija mēs konstatējam pārbaudes laikā, paši atrodoties kabīnē, un liftam apstājoties pusstāvā bija iespējams atvērt šahtas durvis. Un reālā situācijā var gadīties arī, kad cilvēks, kur paļaujoties, kad pretī ir kabīne, var vienkārši iekrist šahtā un būt tāds negadījums ar smagām sekām. Šeit piemēri no šahtas durvju avārijas atvēršanas mehānismiem. Diemžēl šī arī ir viena no tādām sistemātiskām neatbilstībām, ko mēs konstatējam mūsu draudzības pārbaužu laikā. Un principā, ja mēs šādu veidu neatbilstību varam saskatīt, jo reizēm pat nevar pateikt, ka tur kaut kas tāds ir bijis, kad pilnīgi viss demontēts, tad mēs valdītājiem arī dodam norādījumus šīs šahtas durvju atvēršanas sistēmas atjaunot. Un šajos attēlos ir piemēri, kā izskatās, kad kaut kas trūkst, vai, nu jā, teiksim, ir demontēts. Un tad tālāk šeit ir piemēri ar šīm atvēršanas sistēmām, kur ir viss kārtībā. Un šeit arī piemērs labajā pusē, stūrī augšējā, un ko mēs arī reizēm redzam šajās tipveida ēkās, kas ir būvēts PSRS laikos, kad reizēm gadās, kad šīs te avārijas durvju atvēršanas vietas ir aizbetonētas. Un šajā piemērā redzams, kur var atvērt šahtas durvis vaļā, bet bieži vien mēs redzam, ka šī vieta ir vienkārši aizbetonēta. Un apkalpojošais personāls šahtas durvis atver tādu tā kā stieni salocītu, ko dēvē, cik es atceros par trompetēm, šīs te salocītos stienīšas, un šādiem te veidu mehānismiem tad arī apkalpojošais personāls iekļūst šahtā, ja pretī no kabīne. Tālāk arī bieži parādība, ko redzam pārbaudēs, ir papīri starp relei kontaktiem, un pamatā tad arī, ja mēs šādu veidu situāciju konstatējam, mēs valdītājiem dodam norādījumus šo neatbilstību novērst. Tur pamatā tad ir jānomaina šie te releji, kuriem līp kontakti, jo tas ir iemesls, kāpēc tad arī apkalpojušais personāls starp releju kontaktiem izvieto šos te papīrus. Tālāk ir bijuši arī situācijas, kad redzam problēmas vai no pašām trosēm vai trošu skriemiļiem. Šī gan nebūtu tik bieži neatbilstība, jo pārsvarā mēs redzam, kad valdītāji tomēr ņem vērā šo te inspekcijas institūciju ekspertu norādījumus, jo parasti jau saulaicīgi valdītāji tiek brīdināti, ka tuvojās trosēm vai skriemiļim, teiksim, jau nodilums tuvu braķēšanas robežai. Un tad pārsvarā valdītāji tomēr to ņem vērā un savlaicīgi arī maina šos skriemiļus vai troses. Bet nu, gadās, protams, kad arī mēs pārbaudēs redzam, kad ir problēmas ar šiem skriemiļiem vai trosēm. Tālāk arī viena no biežākajām neatbilstībām ir eļļas noplūde no reduktora. Šo mēs salīdzinoši bieži konstatējam. Un, teiksim, šis te risinājums nomainīt vilslēgus arī ilgtermiņā nedarbojās, jo var gadīties, ka pēc kāda pusgada atkal rodās šī eļļas noplūde dēļ nodiluma pašā reduktorā. Pamatā šo neatbilstību bieži vien var novērst tikai ar paša reduktora nomaiņu. Tālāk arī šis gan vairāk ir konstatēts
pirmskara liftiem, kas šeit atrodas Rīgas centrā, kuriem ir perforēta šahta. Un bieži vien redzam, ka šī perforētā šahta ir bojāta un cilvēkiem ir pieeja lifta kustīgajām daļām. Un šeit pat ir piemērs kreisajā pusē, kur bija tāds atvērums, kuru izmantoja arī pats apkalpošais personāls, lai varētu ar rokām no iekšpuses piekļūt šahtas durvju slēgmehānismiem un atvērt tādā veidā šahtas durvis tajā brīdī, kad nav pretī lifta kabīne. Tā kā, nu jau pamatā, mēs arī šādu situāciju konstatējam, mēs dodam valdītāju norādījumus, lai šādu veidu atbilstību novērstu. Teiksim, nodrošināt to, ka neiespējams piekļūt ar perforēto šahtu kustīgajām lifta daļām. Tālāk arī tāda tipiska neatbilstība, tas arī biežāk tiek konstatēts šeit centrā pirmskara liftiem. Un nezinu, kāpēc, bet bieži vien redzam, ka šī te kabīnes grīdas līmenis nav vienādā līmenī ar stāva grīdas līmeni. Un šobrīd normatīvi akti pieļauja 50 mm nobīdi. Mēs pat esam redzējuši, ka šī tā nobīde divreiz vai pat vēl vairāk pārsniedz pieļaujamo nobīdi. Un tas saistās principā ar vienu paklupšanas vai pakrišanas risku, jo tas ir cevišķi bīstama situācija ir tad, ja kabīne jau pārsniedz šo te grīdas līmeņu, ja ir iespējams jau kāju, teiksim, palikt jau apakšā zem kabīnes. Tālāk arī vēl māc būt situācijas, kad horizontālais attālums ir palielināts. Šobrīd normatīvi akti šo attālumu neregulē. Šis saistīts ar normatīviem aktiem, kas bija spēkā, kad šie vecie listi tika uzstādīti. Šobrīd tie ir 50 mm. Un šeit ir piemērs, kur mēs esam redzējuši pārbaudē, kur šī te atstarpē ir 80 mm liela, un tur arī pastāv risks tur kāju, piemēram, ielikt iekšā, vai kāds priekšmeti var iekrist, kas var jau ietekmēt lifta drošu darbību. Tālāk arī situācija, ko mēs šogad redzējām, liftam tika veikta vadības stacijas nomaiņa, nomainot arī vadības paneli, un šobrīd arī jaunajiem liftiem nav paredzēta stoploga, līdz ar to arī vadības panels tika uzstādīts bez stoplogas, un ar to durju atvēršanu, tā kā piespied durju atvēršanu, un nospiežot šo durju atvēršanas pogu braucošam liftam, tika saglabāta kabīnes apstādināšanas funkcionalitāte, kabīne apstājās, savukārt vienlaicīgi arī tika piešķirta jauna funkcija durvju atvēršana, līdz ar to braucošam liftam kabīne apstājās, vienlaicīgi arī neatrodoties stāvā atvērās kabīnes durvis, un šāda situācija arī principā nav pieļaujama, un tad mēs arī dējām saistot tā kā norādījumus novērst to, kad atvērās kabīnes durvis, vaļā, kamēr nav stāva līmenī kabīne. Tālāk arī bieži vien redzam, kad nav pieteikams apgaismojums, principā gan lifta kabīnē. Šobrīd pēdējie, piemēram, standarti paredz 100 luksus, iepriekš tie bija 50 luksi, un kā arī stāva laukumos šahtas duri priekšā arī jābūt 50 luksu apgaismojumam. Bieži vien redzam kārtņa telpās, kad nedeg vai spuldes vai vispār izskrūvētas, un tad arī šis te laukums priekšā šahtas durvīm nav apgaismots, un tad mēs arī šo uzskatām kā neatbilstību. Kā arī reizēm gadās, kad lifta šahtās ir vai izdegušas spuldes vai vispār izskrūvētas, un tādā veidā arī no iespēja nodrošināt šim apkalpojušam personālam pieteikumu apgaismojumu lifta šahtā, kas principā tiek mērīts no šahtas bedres metra augstumā, vai arī no kabīnes jumta metra augstumā, kur parasti arī strādā šis apkalpojušais personāls. Savukārt, ja ir apgaismojums paredzēts avārijas gadījumiem, tad tie būs 5 luksi. Un šāds jau nāk jau vairāk jaunajiem liftiem un vecajiem liftiem šāds parasti nebūs.
Tālāk tad parādīšu piemērus, kādas neatbilstības mēs konstatējam jau jaunajiem liftiem, kas jau ir uzstādīti pēc 2000. Gada 1. Septembra. Kā top 1 neatbilstība, tad minēšu appusējo saziņu. Ir divi veidi problēmas. Pirmā ir, kad tas bija gan senāk atpakaļ, kad netika nodrošināts jau pēc noklusējuma lifts ar šo saziņu. Līdz ar to arī valdītājiem tehniski pat nebija iespējams šo saziņu pieslēgt un nodrošināt saziņu ar apkalpojošo personālu. Savukārt, otra neatbilstība, ko mēs vairāk šobrīd redzam, ir, kad pats lifts tehniski ir nodrošināts, savukārt valdītājs nav nodrošinājis šo saziņas pieslēgumu. Arī it kā signāls ir, bet nav iespējams ne ar vienu sazināties un pārliecināties, vai kāds saņem šos te izsaukumus. Jā, šeit arī ir statistika nedaudz, kad mums bija liftu projekts, kopumā tika pārbaudīti 32 jaunāki lifti, no kuriem trim liftiem tikai bija nodrošināta šī te saziņa. Tālāk informācijai, kad pamatā liftiem ir divi veidi saziņas. Viena ir tā, kad, ja piemēram, iesprūst kabīne, tad šī te persona, kas iesprūdis kabīnē, var izsaukt attālināt šo te apkalpojošo dienestu un vienlaikus arī sarunāties. Savukārt otra saziņa ir, kad apkalpojošais dienests jau ir ieradies, un tad no tās glābšanas vietas vai mašīna telpas, tad glābšanas dienestam ir iespēja sazināties ar šo personu, kas ir iesprūdusi kabīnē. Šis var nebūt, ja piemēram ir augstums zemāks pa 30 metriem, vai arī, ja ir iespējams akustisks signāls starp personu, kas ir kabīnē, un personu, kas veic šos glābšanas darbus. Tālāk, jā, šobrīd tā situācija uzlabojās. Mēs redzam, ka pamatā jau visi pēdējie lifti, kas tiek uzstādīti, jau tiek nodrošināti gan ar šo saziņu, gan arī valdītāji ņem vērā šos norādījumus un pieslēdz šīs saziņas un attiecīgi arī uztur viņas ilgtermiņā, lai ja rodās kādas problēmas, lai ir iespējams izsaukt šo apkalpojošo dienestu un atbrīvot cilvēku no lifta kabīnes. Tālāk arī par brīdinājumu zīmēm. Šo mēs konstatējam veicot tirgus uzraudzību, salīdzinot laigiem liftiem, kad nevienmēr ir izvietotas šīs te brīdinājuma zīmes apkalpojošam personālam attiecībā uz patvērumu telpu. Viņš tā kā informē šo personu, kādā veidā būtu jāpatvarās gadījumā, ja kabīna pēkšņi veic kustību vai uz augšu vai leju. Šāds, apmēram, izskatās šahtas bedrē. Šeit ir piemērs ar pozīciju tupu stāvoklī, kur ir viena metra augstums, un tad apkalpojošais personāls var būt drošs, kad ja viņš atradīsies tupu stāvoklī viena metra augstumā, tad kabīne viņam virsū neuzbrauks. Tālāk arī mēdz būt situācijas, kad jau jaunākiem liftiem ir šī te līmeņa neprecizitāte. Šobrīd normatīva akta pieļauj 50 mm, līdz ar to šobrīd jaunākiem liftiem šī nebūs neatbilstība. Savukārt vēlāk runāsim par jaunajiem normatīviem aktiem, un saistībā ar jaunajiem normatīviem aktiem jau šis būs kā neatbilstošs lifts, ja piemēram būs jau 30 mm šī te neprecizitāte. Tālāk. Šogad arī esam saņēmuši divas sūdzības saistībā ar ūdeni šahtas bedrē, un šis arī tāds ļoti tāda slikta situācija, jo ilgtermiņā šis ūdens bojā lifta metāliskos elementus, respektīvi lifta metāliskie elementi korodē, kas ļoti būtiski var saīsināt lifta kalpošanas laiku. Šeit ir piemērs, ka pat tika konstatēta korozija uz lifta trosēm. Tālāk arī piemērs jauns lifts.
teiksim, standarts paredz attālumu starp kabīnes sienu un šaktas sienu. Ja pārsniedz 30 cm, tad obligāti ir jābūt uz kabīnes jumta margām. Šeit piemērā ir virs pusmetra. Savukārt, ja virs pusmetra, tad ir jābūt margām ar augstumu 1,10 m. Un šeit piemērā ir neatbilstība, jo margu augstums nebija pietiekams. Margu augstums bija tik liels, kā pie 30 cm attāluma. Šajā situācijā aizēja būt 1,10 m lielam augstumam. Tālāk arī piemērs, ko mēs redzam, kad bieži vien netiek ievēroti speciālie standarti. Piemēram, būvnormatīvs par būvju ugunsdrošību paredzēja ir 50 metri, tad ir jābūt vismaz vienam ugunsdzēsēju liftam. Pārbaudēs mēs redzam, ka šie būvnormatīvu prasības tiek izpildītas, savukārt vienlaikus izvērtējot atbilstību speciālajiem piemērojumiem standartiem, mēs redzam, ka nevienmēr šīs te speciālās prasības ir ievērotas attiecībā uz šiem vai nu publisko būvju liftiem, kas paredz piekļuvi personām ar funkcionāliem traucējumiem vai arī šiem pašiem minētajiem ugunsdzēsēju liftiem. Tālāk, jā, vēlos uzsvērt arī, kad būvniecības laikā būtu jāņem vērā sevišķi attiecībā uz šaktu prasības attiecībā uz liftiem, kas skar lifta piemēram standartu. Šeit esmu pieminējis vispārīgo standartu LVS 8120, kur ir norādītas vispārīgās prasības attiecībā uz liftiem, kā arī ministru kabineta noteikumus numuru 206, kur jau ir ietvertas būtiskās prasības liftiem. Un šeit tad arī ir piemēri, kā var gadīties, ja, teiksim, būvniecības laikā netiek ievērotas šīs te prasības attiecībā uz liftu, piemēram, standartiem. Šeit ir piemērs attiecībā uz šaktu, kur šakta, attiecībā uz šaktu ir paredzēts šaktas sienas stiprība 1000 ņūtoni uz 30 cm lielu laukumu, kad nevar būt vairāk kā 1 mm paliekošā deformācija, kā arī testa laikā elastīgā deformācija nedrīkst pārsniegt 15 mm. Un šajā piemērā ir viena līmeņa vienkārši reģipša siena, kur arī rodās jautājums, vai šādas sienas spēs izturēt lifta piemēram standartā noteiktās prasības. Tālāk arī piemērs tāds neveiksmīgs risinājums attiecībā uz lifta mašīnu telpu. Šeit lifta mašīnu telpa tika izvietota kāpņu telpā, kas arī neatbilst piemēram standarta prasībām, kā arī normatīvu aktu būtiskajām prasībām. Un šeit viena arī no neatbilstībām, ko mēs redzam, kas netiek reizēm ievērota, ka netiek nodrošināt šis te gala stāvokļu, teiksim, patvērums apkalpošam personālam. Un tādā veidā šis tiek risināts jau ar elektroniskiem līdzekļiem, kas savā ziņā arī jaunbūvēs nav pieļaujams. Un šādi risinājumi būtu pieļaujami tikai esošās ēkās, ja tiek uzstādīts jauns lifts. Tā, tad tālāk jau pastāstījuši par jaunajiem noteikumiem. Teiksim, arī rodās jautājumi, tad var jādroši ar mums sazināties, jo šīs tad arī salīdzinoši plaša tēma, un šeit tā vispārīga informācija esmu iekļāvis. Un šeit kopumā ir tās būtiskās izmaiņas attiecībā uz jau šobrīd esošajiem normatīviem aktiem. Kā pirmā, tad ir šobrīd ir ar jaunajiem noteikumiem tiks nodefinētas būtiskās prasības atsevišķi pirms C liftiem un vertikālajām celai platformām, kā arī tiks izmainīta definīcija attiecībā uz vertikālām celai platformām, nosakot, kad kā bīstamā iekārta klasificēsies celai platforma, kuras celšanas augstums pārsniedz 3 metrus. Kā arī tiks iekļautas prasības attiecībā uz
risku novērtēšanu un risku novēršanu liftiem, kas uzstādīti līdz 2000. Gada 1. Septembrim. Un tiks atvieglot vērtēšanas sistēma, pielāgojot to līdzīgi kā automašīna tehniskajās apskatēs, teiksim jau, ja vērtējums divi, tad mēnesi vēl lifts būs lietojums. Jā, šeit tabula, tā ieskicē informāciju galveno attiecībā uz izmaiņām. Tad šeit arī ir trīs veidu iekārtas un ar definīcijām. Un, teiksim, attiecībā uz būtiskām prasībām, tad būtiskās prasības ir nodefinētas šajos noteikumos. Savukārt C liftos, jo šīs te būtiskās prasības būs nodefinētas ministru kabineta noteikumos numur 206. Savukārt C platformām jau tas būs nodefinēts noteikumos numur 195, kas attiecās uz mašīnu drošību. Tālāk pa termiņiem, par cik ir paredzēta drošuma novērtēšana, tad šī drošuma novērtēšanas termiņi mainās atkarībā no lifta veida. Kā jau minēju, visbīstamākie lifti ar manuālām durvīm, tad šiem liftiem arī šī te drošuma novērtēšana ir jāveic ātrāk. Ja, piemēram, ir lifts bez elektriskās drošības ierīces, tad šādiem liftiem šis drošuma novērtēšanas pasākumi ir jāveic nevēlākā gada laikā, kopš noteikuma stāšanās spēkā. Savukārt, ja liftiem ir manuālās durvis ar šo elektrisko drošības ierīci, tad nevēlākā 2 gada laikā. Savukārt, liftiem ar automātiskām durvīm, kas būs pārsvarā vairumā gadījumu, tad šī te drošuma novērtēšana ir jāveic nevēlākā līdz 2025. Gada 1. Aprīlim. Un šī te drošuma novērtēšana tiks veikta saskaņā ar standartu LVSN 8180. Šobrīd viņš ir iztulkots. Un šajā standartā ir arī noteikti šie te risku līmeņi un tie līmeņu veidi. Nils, tev pazuda skaņa. Paldies. Jā, tad teiksim, kad ir šis te risku novērtējums veikts, tad 6 mēnešu laikā inspekcijas institūcijai valdītāja puses ir jābūt iesniegtam risku novēršanas pasākumu plāns, kas tiek pievienots lifta lietošanas dokumentācijai. Un, kad viss ir kārtībā, tad šis te plāns arī tiek augšupielādēts bīstamu iekārtu reģistrā, no kā tad sākās laika atskaite attiecībā uz risku novēršanu. Tālāk tad šie te riski iedalās 4 kategorijās – ļoti augsts risks, augsts, vidējs un zems. Ļoti augsta riska gadījumā lifta lietošana ir jāpārtrauc, turpināt lietot šādu liftu nedrīkst. Savukārt augsta riska gadījumā šis laiks, kas tiek dots valdītājiem, ir 5 gadi, no kura laikā tad ir jānovērš visi augstie riski. Vidēja riska gadījumā šie būs 10 gadi, savukārt zema riska gadījumā šie būs 15 gadi. Šeit arī informācija aptuveni, kāds varētu izskatīties maksimāli iespējamie termiņi attiecībā uz risku novēršanu. Savā ziņā šeit diezgan daudz laiks tiek dots valdītājiem attiecībā uz šo te risku novēršanu. Tālāk šeit piemēri augstiem riskiem, kas būs jānovērš 5 gadu laikā. Kā piemērs ir aizsardzība pret elektrošoku, tā pašām margām, stoppogas. Tālāk arī šī te minētā apusējā saziņa vecajiem liftiem jānovērš būs 5 gadu laikā pēc plāna sagatavošanas.
Un, ja nebūs laikus veikt šis te novēršanas plāns vai, teiksim, novērsti šie riski, tad pārbaudes laikā tiks lifts novērtēts ar vērtējumu 3 un turpmāk lietošana nebūs pieļaujama. Savukārt, ja ir C lifta gadījumā attiecībā uz apusēju saziņu, ko mums bieži jautā, tad no 2020. Gada 1. Aprīļa šai saziņai jābūt savādāk tiks novērtēts ar vērtējumu 2 un mēnešu laikā būs jānovērš šī neatbilstība. Ja ne, tad lifta lietošana arī nebūs pieļaujama. Kā arī nobeigumā, tad mēs aicinātu valdītājus laicīgi vērsties pie mums ar iesniegumiem bīstamiekārtu reģistram, jo tiek paredzēts, ka protokoli glabāsies bīstamiekārtu reģistrā, un lai varētu piekļūt pie informācijas par liftu pārbaudi, tad mēs aicinām valdītājiem iesniegt iesniegumu, tad mēs piešķirsim piekļuvas tiesības, un tur būs iespējams iepazīties ar pārbaudes rezultātiem. Tā kā tas kopumā no mans arī viss. Paldies par uzmanību.